5. diena uz atmodu. Sveikas! Mēs katru dienu nākam kopā, lai iepazītu vēl kādu garīgo patiesību un izprastu pirmo soli, kā saskaņot sevi, jeb alain sevi, par šo vārdu izskaidroju metaforā par printeri iepriekš, ar šo visuma likumu. Vakardienas intervijā, nezinu vai pamanījāt, tāpēc pateikšu, Dan Milman pieminēja zemplānīnu sinhronitāti sakot, ticība ir drosme dzīvot tā, it kā viss, kas notiek, tas notiek manam vislabākajam ieguvumam. Tas atnes citu attieksmi pret dzīvi. Tā vietā, lai justos kā upuris ar jautājumu, kāpēc tas man notika un kāpēc dzīve ir tik grūta, saki, ok, šis te ir manam vislielākajam ieguvumam, labumam un mācībai. Kā es varu to vislabāk likt lietā? Un tas ir tas, kā es reaģēju pret pandēmiju vai jebkuru izaicinājumu. Visuma ticības likums ir viens no 12 likumiem. Vēl ir arī citi likumi. Līdzsvara likums, padotības likums, procesa likums, līdzjūtības likums, izvēles likums un citi likumi. Un viņš arī teica, we have different interpretations of reality. Mums ir atšķirīgi realitātes tulkojumi. Un kaut arī Dan Milman raksta par visuma likumiem, viņš saka, ka nav reliģisks un arī neizskaidro dzīvi kā maģiskus notikumus. Viņš arī uzsvēra, uzticies savai iekšējai zināšanai un atrodi pati savu ceļu, nesakojot kāda cita ceļam. Mēs jau pirms dažām dienām rakstījām par to, kas ir tas, kas mūsu dzīvē dotajā brīdī notiek, kas ir tas, ko mēs esam radījušas līdz šim. Es ceru, ka jūs izpildījāt tās darba lapas. Šodien atkal domāsim par to, kā mēs radām. Citi to sauc par manifestēšanu, jo manifestēšana tas nozīmē kaut kas garīgs, jeb neredzamā formā kļūst redzams. Tur patiesībā nav nekādas maģijas. Jo kas ir neredzamā formā? Mūsu domas, pārliecības, noticējumi, izpratne, un tas materializēs caur mūsu izvēlēm. Tāpēc rītdien par visuma likumu, kas saucas izvēles likums. Pirms tam pastāstīšu par gadījumu, kas man lika sākt domāt par to, kā mēs manifestējam savās dzīvēs to, kas ir mūsos. Tas bija 2013. gadā, kad es biju fotografēšanas skolā, un pie mums atnāca studenti no citas skolas, kas saucas Word by Heart. Tā skolas laikā viņi iemācās no galvas vienu evaņģēliju, lietojot tehnikas, kādas māca Holivuda aktieriem, lai iegaumētu tekstus. Viņi atnāca, lai praktizētos uzstāties, un es domāju, ka nu labi, es jau tos tekstus zinu no galvas, bet varu 1 stundu viņiem veltīt, lai viņi varētu uzstāties. Un šeit ir arī viens princips, ko varētu arī nosaukt par principu, kas ir atvērtība. Cik atvērts mēs esam tam, ko Dievs mums grib pateikt caur to, ko mēs jau zinām. Šeit ir tā atšķirība starp zināšanu un izpratni. Zināšana, jeb angliski knowledge, ir, ka tu zini kaut ko no galvas, un kaut vai nakts vidū var to izstāstīt vai pat noskaidīt kā pantiņu. Izpratne ir, ka tu izproti, kā tas darbojas tieši šodien manā dzīvē. Un jā, ar šīm dienām, ar šīm 40 dienām, es ceru, ka katru dienu jūs iegūsiet vismaz vienu izpratni, vienu domu graudu, kas nesīs augļus jūsu dzīvēs. Tāpēc pierakstiet šos domu augļus, pierakstiet to, kā jūs izprotat dzirdēto vai lasīto tekstu, un kā tas attiecas tūlīt uz to, kas notiek tavā dzīvē. Un viena sieviete, viņa bija manas meitas skolotāja Havajās, Don Harris, sāka savu uzstāšanos no Lūkas evaņģēlija. Kad viņa pateica, ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and the door will be open to you.
For everyone who asks receives, the one who seeks finds, and to the one who knocks the door will be opened. Latviski. Lūdziet, tad jums tiks dots. Meklē, un tu atradīsi. Klauvē, un durvis tev tiks atvērtas. Jo katrs, kas lūdz, saņem. Tas, kurš meklē, atrod. Un tām, kas klauvē, durvis tiks atvērtas. Lūkas evaņģēlija 11. nodaļa, 9.10. pants. Tajā laikā jau es šo raksturvietu zināju no galvas, bet šajā reizē tā nonāca līdz maniem kauliem, ja tā var izteikties. Es to izjūtu pilnībā līdz dvēseles un visa iespējamā, kas manī ir dziļumiem. Vārds lūdziet angliski ir ask, un man tika noņemta doma, jeb noticējums par to, kas ir lūkšana. Ask nozīmē prasīt. Vēlāk pēc tam es sāku pētīt šī vārda nozīmi, un jūs arī to varat darīt, lai izprastu šo garīgo principu. Ask. Tas ir runāt vai uzrakstīt kaut ko, sakot, ka tu gribi, lai kāds dara kaut ko, iedod kaut ko vai atļauj tev darīt kaut ko. Tas ir, kā mēs rakstam vēstuli, iesniegums saucas, ja? Vai arī kaut kas tam līdzīgs, kur mēs rakstiskā formā rakstam pieprasījumu. Prasīt nozīmē uzdot kādam jautājumu. Prasīt, angliski tāds vārdiņš ir request, tā kā prasīt ar vienlaicīgi sagaidot atbildi no kāda. Prasīt nozīmē kaut ko ņemt vērā ļoti vērīgi, ar ļoti lielu uzmanību. Prasīt nozīmē arī sagaidīt vai pieprasīt, un man ievibrē šis vārds. Un es sāku domāt par šo principu ļoti daudz. Ok, ja jau viss, ko es prasu, man tiek dots, un ja jau ko meklēju, es to atrodu, un ja jau man tiek atvērtas durvis, kad klauvēju, tad kāpēc tas nenotiek? Kāpēc man nav, ja es lūdzu? Kāpēc man nav naudas? Kāpēc man ir trūkums? Kāpēc neatver man durvis, kur klaudzinu? Nāc atbildi. Padomā par sistēmu, kā mēs prasam, ar ko mēs prasam. Vai mēs prasam ar to, kas ir mūsu mutē, tā saucamajā lūkšanas brīdī, kad kādā īpašā pozīcijā sēžam saliktām rokām. Vai arī mēs prasām ar to, kas ir mūsos iekšā. Bet varbūt mēs tādā gadījumā prasām visu laiku 24/7, jo mūsos ir šīs ilgas vēlēšanās domas, kuras domājam miljonus reižu dienā, un ka tās visas kopsumā piepildās. Un kā es varu kaut ko prasīt, par ko man nav sajūtas? Ja es esmu dzīvojis trūkumā, tad ko es patiesībā prasu? Jo man nav sajūtas par to, kas ir pārticība. Ja es nekad neesmu bijusi uz jahtas, tad kā man var būt sajūta par jahtu? Kā es varu paprasīt jahtu? Tas ir metaforiski runājot. Nesakiet, ka jūs nemaz negribat jahtu. Jo iespējams jūs varbūt nezināt, ko dod jahta. Ja tu dzīvo, piemēram, Norvēģijā, kur jahta ir vēl viens no braucamrīkiem, ar kuru vieglākā ar mašīnu pa fjordiem var nokļūt, kur vajag, kā arī vienkārši aizbraukt makšķerēt okeāna zivis. Ja tu dzīvo Latvijā, protams, kam tev Latgales laukos, kas ir tik tālu no jūras vajadzīga jahta, par to neiet runa. Bet dod jahtu kā metaforu, un tās vietā var ielikt citu vārdu, kas tev rezonē vairāk. Kā tu vari zināt, ko tu patiesībā gribi? Prasi. Prasi, un tev tiks dots. Šis uzdevums ar daudziem nezinājumiem man ir nodarbinājis kopš tā laika. Esmu par to jau iepriekš mācījis, iespējams, ka jūs esat jau to dzirdējuši.
Bet šodien ļaujieties, lai arī jūsos, kā bumbiņa, tāpat kā man bija tāda sajūta, ka tā kā bumbiņa ieripo dziļi manī iekšā. Ļaujieties, lai ieripo dziļi jūsu domāšanā šis jautājums. Kā es radu to, ko es gribu? Vai es zinu, ko es gribu? Kā es esmu radījis to, ko es dotajā brīdī piedzīvoju? Vai es kaut ko varu mainīt? Esmu atradusi arī dažus cilvēkus, kas runā par šo pašu tēmu. Uzreiz pēc tam ieguglējot, es atradu Ask and It is Given grāmatu Estera Abrahama Hicks par manifestēšanu un Greg Braden, kurš stāsta tieši par šo pašu rakstu vietu. Kaut kad esmu jau mums arī ielikusi šajā te Facebook grupā tulkojumu šim video. Viņš saka, ka šajā rakstu vietā tulkojot ir apzināti vai neapzināti ieviesusies kļūda, jo tur ir teikts, ja tu gribi, lai kaut kas notiek, prasi, it kā tev tas jau būtu, as if. Ļoti spēcīgi, vizuāli iztēlojoties, kādas tev ir sajūtas, ka tev tas jau ir. Piemērs, ko tajā video viņš minēja, bija par lietu. Ka ja mēs prasam lietu, ka mēs iztēlojamies, kā mums kailas kājas ir siltos dubļos un kādas ir sajūtas, ka lietus lāsas nāk, un tas ir iztēlošanās, it kā būtu jau lietus. Tā ir lūkšana par lietu. Kas nozīmē atkal to pašu. Iztēlojies. Iedomājies to sajūtu, kas nozīmē mēs prasam vairāk to, kas mums jau ir. Ja mēs neko nemainām sevī, tas ir savās pārliecībās, domās, sajūtās, uztverē, kā saka, ja tu turpinās iet uz turieni, uz kurien tu ej, tad uz turieni tu arī aiziesi. Ja tu turpinās dzīvot ar savu pārliecību par to, ko tu drīksti, ko tu vari vai nevari, tu turpināsi dzīvot tā, kā tu dzīvo. Plus vēl vairāk ar šādu enerģiju un sajūtām, kas tev jau ir, kas izraisa to pašu, kas tev jau ir, tikai stiprāk un vairāk. Un te ir viens cits teikums, ko Jēzus teica citā vietā, jo visi, kam ir, tiem tiks dots vēl, un tiem, kam nav, tiks atņemts tas, kas viņiem ir. Citiem vārdiem, tev būs vairāk no tā, ko tu domā, kas tev ir. Ja tu domā, ka tev ir trūkums, tu saņems vairāk trūkumu. Ja tu domā, ka tev nav laika priekš sevis, tu saņemsi vairāk to, ka tev nav laika priekš sevis. Ja tu domā, ka tev ir grūti, tu saņemsi vairāk to, ka tev ir grūti. Ja tu domā, ka neviens tevi nesaprot, tu saņemsi vairāk to, ka neviens patiešām tevi nesaprot. Kad tu skaties uz pārticīgiem cilvēkiem, viņiem pārticība rodas, un viss viņu rokās pārvērš par zeltu. Kā tā var būt? Sievietes, kurām ir vīrieši, no viņiem nevar atkauties, bet citām nav pat viens. Kā tā var būt? Ka tev būs vairāk tas, kas tev ir šodien. Tu darīsi vairāk to, ko dari šodien. Tu jutīsies vairāk. Tev piederēs vairāk tas, kas tev pieder jau šodien. Un tu būsi vairāk tā, kas esi jau šodien. Šeit apstāšos, jo atbildes uz to mēs iegūsim šo 40 dienu laikā. Iepazīsim visuma likumus un pašas sevi, un to, ko un kā mēs radām. Un rītdien apskatīsim vienu ļoti svarīgu likumu, kurš palīdzēs šajā procesā. Tagad noslēgsim ar īsu meditāciju. Šodienas meditācija ir veltīta apziņas celšanai, lai sajustu savu saikni ar visuma likumiem un atmodas procesiem, kuri ved pie dziļākas izpratnes un harmonijas. Apsēdies ērti un aizver acis.
Izelpojot, iedomājies, ka viss liekais izplūst ārā, radot vietu mieram un klātbūtnes sajūtai. Aicinu uz brīdi iedomāties, ka tu sēdi klasē, kur tu tikko esi dzirdējis par unikālu atklājumu, kas izmainīs tavu dzīvi. Šim atklājumam ir atombumbas efekts tikai pozitīvā izpratnē. Tas iznīcinās tikai visu ļauno, kas ir tavā dzīvē, sadedzinot vecās pārliecības un noticējumus, un izgaismojot ar visspilgtāko gaismu patiesības. Ļauj sev sajust, izjust šīs sajūtas, kas tevi pārņem, uzzinot šo jaudīgo patiesību. Ļaujies savām sajūtām. Ļauj izjust sevī vienkārši pateicību par to. Šis mirklis pieder tev. Šeit nav nekā cita, tikai tava un Dieva klātbūtne. Tagad klusumā uzdod sev vienkārši jautājumu. Kas ir tas, ko es šobrīd patiesi gribu savā dzīvē? Lai atbild nāk brīvi, ļaujot sirdī un prātam to izteikt. Uzklaus sevi. Ar šo jautājumu dziļi sevi iedomājies, ka viss, ko tu prasi, ko tu lūdz, sāks no miera stāvokļa un no pilnīgas atvērtības pret to, kas varētu ienākt. Ko tu vēlētos piedzīvot? Kā tas izskatās? Kā tas skan tevī un kā tas sajūtas? Tu redzi, ka visas iespējas ir jau tepat. Tās vienkārši gaida, ka tu tās paņemsi un piepildīsi caur savām domām, rīcību un sajūtām. Kad es atklāju savu vēlmi un redzējumu, aicinu tevi sajūsmā pateikt klusībā vai skaļi, atkarībā kurā telpā tu esi. Es izvēlos ticēt, ka viss ir par labu man un manam augstākajam labumam. Sajūti, kā šis apstiprinājums piepilda tevi ar iekšēju mieru, uzticību un gatavību radīt. Lēnām atgriezies telpā. Tādu izelpo. Izstiepies, ja vēlies. Un kad esi gatava, atver acis. Šodien tu esi ieguvis skaidrību un mieru, jo visuma likumi ir ar tevi un tu esi ar tiem. Tu vari uz tiem paļauties un tie sniedz drošību. Lai tev ir dievišķa diena un ļauj savai gaismai spīdēt.